Vai jūs zināt, kas to visu ir sazīmējis? Valsts Leļļu teātra galvenais mākslinieks Pāvels Šenhovs. Tas, ka es strādāšu Leļļu teātrī, par to es nekad nebiju domājis. Ka es strādāšu teātrī vispār, jā, kaut kāds laikam pat 10, 11 gadu vecumā. Es ļoti interesējos par teātri, mēģināju taisīt maketes, dekorācijas, jā. Tipisks mākslinieks. Apmēram tāds, kāds viņš ir tajā fotogrāfijā, ko es izvēlējos izstādē. Ar rozi, galants, šarmants, pedantisks, ar asu prātu. Tā ir pirmā asociācija. Mākslinieks. Labāk nezinu. Mēs esam Leļļu darbnīcās pašreiz. Te top lelles, te top dekorācijas, te top izrāžu butafolijas. Kā rodās izrāde? Vispirms režisors ar mākslinieku visu izrunā, izdomā, un tad mākslinieks zīmē skices. Tas ir, piemēram, krocnieks, tas ir tiesnesis. Un tad darbnīcā šīs skices tiek nodots, un no viņām tiek gatavots lelles. Ar Šenhovu tikšanās, jāsaka tā, man bija izrādīta lelles 67. Kā iedeva man skicīti, man vecākās kolēģis divas, neviens neko nesaka, neko pilnīgi garām, jāsaka tā. Te no Šenhova puses bija tā, kad varētu teikt, ka viņš bija arī tā kā skolotājs. Ļoti cītīgi, ļoti iejūtīgi, paskatījās, skaidroja tā lēnām, tā kā bērniem pirmā klasē mācīja. Visspilgtākais, protams, bija tas, kad atnākot, tu uzreiz nesaproti, kas tā lele ir vēderā. Bet Šenhovs varēja ar aiztaisītām acīm uzzīmēt lelles gapitu. Viņš zināja pilnīgi perfekti. Viņam nevajadzēja nemērīt, neko viņš zināja. Gan izmēru, kur būs pleciņi, kur būs kaiņas, kur būs atsperīte, kur stiprināsies galva. Viņš to perfekti varēja uzzīmēt. Un es toreiz skatījos ar plastām acīm. Viņš teica, es tev uzzīmēšu. Skice jau viss un viss ir un viss uztaisīts, bet viņam kaut kas reālā dzīvē uztaisītā tā lēla tomēr, kaut kā neizskatās, kaut kas nepatīk. Bet tā uzreiz atzīt tā, kad no viņa puses varbūt tās, es jau esmu centusies, piemēram, Tad viņš bija tā, ka viņš ieskrēja, piemēram, no rīta, paķera leli, uzmeta uz to skici, un tad tev 1 centimetriņš trūkst tomēr. Un tad tu paliec šoka stāvoklī, un viņš tūlīt arī aiziet. Tad tu sēdi un domā, ko tu tagad darīt. Nav 5 minūtes, viņš nāk atpakaļ. Viss kārtībā, viss būs jau labi. Būs jau labi, tur bišķiņ to un būs jau labi. Bet Šenhovs bija nevien mākslinieks, teiksim, bet arī režisors. Viņš bija līdzautors, režijai. Un tad bija ļoti interesanti, es neesmu redzējis, ka kāds mākslinieks tā strādātu. Viņš zīmēja kadrējumus, tā kā filmā. Ainu kadrējumus, ļoti precīzi, mazi zīmējumi sērijās. Pirmais skats, otrais skats. Lelle parādās, lelles fiziskā kustība ir tāda. 2 lelles kopā, kā viņas strādā. Viņam viss bija sīki, smalki aprakstīts. Un tad režisoram atliek tikai tā. Es jau teicu Valdim, saku, tev bija viegli strādāt. Tu paņēmi kadrēju, uzliki ainu, un to nekas nebija jādara. Viņš, protams, smējās, bet precizitāte tur bija. Izrādes un atkal pifs procesā viņš bija iedomājies, ka tās komikas mūtenes tādas tā kā Toms un Džerijs, kad lelli var atdzīvināt, un viņi var izdarīt tieši to pašu, jo mums taču ir simtiem leļu teātra iespēju, melnais kabinets, leļu dubļi dažādi, kad nomainam lelli un pēkšņi lellei uz atsperēm izlēc acis, vai saplacinās galva, vai izstiepjās garas rokas, bet notika tā. Viņi bija tik dzīvi, ka bērni zālē raudāja pieņemšanas izrādē. Tāpēc, ka viņš nevar saprast, kā tad viņam drīz asins tecēs tajā lellē, ka viņam iesita dēļ pa galvu vai kaķītim vai sunītim vai tur, vai kāja. Viņam milzīga zila ķepa bija, un viņam sāp taču, Bērni jau ātrāk nobriest, bet man liekas, tas brīnišķīgais moments, viņos jau paliek. Tāpat bija viens brīdis, kad viņš aizmirstās, ka viņš kļūst tā, ka pavisam bērnišķīgi skatās pasaku.
Un viņš ir tāds pats bērns, paliekās, kāds viņš ir bijis 10, 20, 50, jau 100 gads atpakaļ. Jo bērniem paliek bērnība. Šerhofs bija saimnieks, un viņš zināja visu. No sīkākās skrūvītes, no sīkākās atspirītes, no sīkākā mehānisma detaļiņas līdz pašai lelvas izgatavošanas beigu statijai. Ja, viņš zināja visu. Viņš pārzināja katru cilvēku, kas strādāja darbnīcās. Tad, kad es atnācu, viņš man stāstīja katru cilvēku raksturojumu. Es domāju, kā tas tā var būt? Viņam tā liekas, bet varbūt man liekas, pavisam savādāk, bet bija ļoti precīzi. Ko no katra var sagaidīt, cik katrs ir talantīgs, kādas ir viņa darba spējas, kas ir pozitīvākais katrā no cilvēkiem un kā ar viņu kontaktēties. Jā, bet tiešām viņš to visu stāstīja. Nē, viņš vispār samērā dzīvoja pa teātri un bija uz vietas un būtībā jau uzmanīja mūs. Nebija tā, ka tā viņš pat ir pat fakts, un es pat personīgi piedzīvoju. Es domāju, un daudzi piedzīvoju, kas vēl ar viņu strādājuši. Ka šeit bija vēl tā ēka, vēl bija tā vecā ēka 2 stāvu. Un tad bija tādi vārti, dzels vārti, un viņš pat 8 no rīta ir stāvējis pie vārtiem tur uz ielas un paskatījies uz pulksteni. 5 minūtes pār 8, 9 es neatceru. Protams, ka visus jau besīs, stop, kā jūs tur roku, tur kā tā poziņa, ko jūs tur ņēmaties, tā nav pagala, jūs ejiet uz komisijas veikalu strādāt. Jā, mums bija blakus Leļteātrim komisijas veikals, jā. Un tas bija Pāvils Šerhofs teiciens, Krišāna Baronīlas puse vai Suvorovīlas puse, tagad Marijas ielas puse. No kuras puses jūs nākat? Es jums teicu, ka no Krišāna Baronīlas puses. Ja? Un vēl viena epizode, ko es atceros, kā viņš man stāstīja, ka te bija priekšā māja pie teātra. Un tur bija Suvorova viesnīca kādreiz, Lodisības laikus. Un tad tā Suvorova viesnīcā, tad māksliniekiem gājuši tur, bišķiņi pasvinēt kaut ko. Un tad viņš stāstīja par tām lielām personībām, kādi tur gleznotāji bijuši, kādi mākslinieki tur viesojušies, un kādas jau tās smukās meitenes tur staigājušas, un tas bija tā ļoti garšīgi, viņš to stāstīja. Tātad nekas cilvēcisks arī viņam nebija svešs. Jo mēs vairāk kārt esam pie viņa uz mājām, viņš ir braukuši, viņš ir ielūdzis, neatceros, vai jubilē vai nebija jubilē vai kā. Un tad ļoti tā atmosfēra tāda izmainās, ka pilnīgi nav tā sajūta, ja, ka tomēr, man personīgi arī gadu starpība tomēr bija, ja, un tā, ka saka, vai tāda, kā saka, priekšniecība, direktori vai priekš viņa, pilnīgi izmainījās, un bija tā, ka liekas, kā pie saviem draugiem aizgājuši ciemos, ja, un tad es atceros, viņš tur izrādīja māju un stāstīja, un tad viņam tur tā kā pagrabā viņš bija tādu bāriņu tādu ierīkojis, noveda lejā un sacienāja mūs tur. Un, tas man kaut kā tā palicis atmiņā, cevišķi tāda viena reize tāda. Un arī, teiksim, Šerhofa vārds, mēs viņu pazīstam, bet viņu pazīst arī pasaulē. Pazīst tie leļu teātri, kas gadiem strādā šī viņu teātra tehnikā ar trostu lellēm. Polijā viņš ir ļoti lielā godā. Tur arī ir muzeji daudzos teātros, un tur ir viņa lelles arī iekšā, muzejos. Un vēl aizvien cilvēki atcerās un saka, ka bija no Latvijas tāds mākslinieks, kas to visu pārzināja no A līdz Z, un kurš mums varēja iemācīt, kā uztaisīt šo trostu lēli pareizi. Ja? Lūk, un tad mūs uzaicināja Ščecina, man liekas, ka ir viens no beidzamajiem teātriem Eiropā, kurš ir uzcelts kā leļu teātris. Un viņi uzaicināja mūs taisīt pelnušķīti, atklāšanas izrādi. Tur bija arī citas avangardiskāks, bet viņi teica, mēs gribam klasisku iestudējumu. Tas mums, manuprāt, izdevās. Par to, ka laikam jau mums ar Pāvilu Šerhofu izdevās arī tā īkstīte. Laikam liecina tas, ka pagājušajā mēnesī Ščecinas teātrim Plecuga bija 70 gadu jubileja un īkstīte spēlē vēl joprojām. 200
64 izrādes. Jā. Tā repertuārā. Nu, un tad, kad Pāvils Šenkovs kļuva jau slims, arī pelnušķītē viņš nevarēja visu laiku piedalīties tajos iestudējumus. Viņš atlidoja sākumu un uz beigām, jo viņam ļoti grūti bija lidot, viņam ar muguru bija problēmas un tā tālāk. Mēs ļoti daudz pie viņa pavadījām laiku, mēs runājam par mākslu, par grāmatām, par lelēm, par daudz ko. Jā, viņš saka, un tad laikam man tagad jātiek ceļā. Mīļo Valdi, mums bija daudz jaunu kopdarbu, tā jauki veidojās mūsu veidotās izrādes, gan jūsu un Dacis izrādītas, gan citas, gan Rīgā, gan Štetīnā, kā viņš teica. Kaut kur ļoti mīļi veidojās tāda reta saskaņa. Tagad es atstāju jums šo princeses uz zirņa manu redzējumu, tas, lai jums neuzliek nekādas saistības. Man radās tāda doma, un kaut kā bija aizpildīts slimnieka laiks un diena. Katru dienu pakribinājos, bija, kur piesiet domas, varbūt kādreiz jums gribēsies, vai radīsies iespēja kaut ko tādu uztaisīt, lai tā paliek tāda savdabīga dāvana un atmiņa no manis ar mīļu sveicienu no jūsu kolēģa pēdiņās Pāvils Šenkovs. Nu jā, tas te bija tāda mapīte, un tur bija viss izstrādāts līdz pēdējiem. Sākot no leļu mehānismiem, izmēriem. Pilnīgi viss. Man liekas, ka es kaut kā to sirdsapziņas parādu atdevu Paulim. Es uztaisīju to izrādi kopā ar Anitu. Un viņš to savu piepildījumu un to savu leļu teātri būvēja gleznās. To mēs varam redzēt, ka visas tās sērijas, kāpēc tam tajā lejerkastniekā, tajā lejerkastē ir viss tas kāja tur, jā. Un kāpēc tur ir tajā baltajā klaunā kaut kas tāds, un tāpēc, ka viņš tāds bija, viņš izdzīvoja to savu iekšējo leļu teātri tur. No viņa es pārņēmu to, ka tad, kad tu izdomā tēlu, tad, kad viņš tev rodas plaknē uz papīra, ka tu nevari tikai nākt ar savu emociju, ar to, ka tu to tēlu izdomāsi, atdosi viņu darbnīcās, nekas tur nesanāks. Tev ir jāzina pilnīgi viss, kā tu gribi, kā tas būs, kā viņš veidosies, no kādiem materiāliem, kāds būs mehānisms iekšā līdz pēdējiem. Tā kā bija, tā bija. Viņš bija visu izdomājis līdz sīkumam, un tev arī jāizpild tā bija. Un tas ir tā kā ļoti tāds iegājies. Es saku, nevienmēr var būt ātri vajag, un viss ātri un precīzi nesanāk, ja kaut kas tāds. Un pacietība. Jo nav tā, kā pirmo piegājienu viss tās uztais un ņem un vajag labi. Varat vienreiz pārtaisīt, vēl vienreiz, vēl trešo reizi. Scenogrāfiskā telpas izjūta. Pauls vienmēr. Kā tur izskatās, lai apkārt neko neredz. Tur ir. Otrs stilistiskā tīrība. Un trešais lelle nav palīglīdzeklis. Lelle ir tur galvenais. Un no tādām cilvēciskajām lietām tik precīzs un tik visu redzoši kā Šenkovs cilvēciskā nozīmē arī. Bet man viņš ir baigi visu pasteļtoņos Šenkovs. Viss tāds. Jā, forši.